šie dažādie seti. Kāpēc mums ir tā, ka lielākoties mēs nospēlējam ļoti labi pirmo setu, pēc tam otrajā šis atslābums? Dažkārt mēs uzvaram tur šo setu vai neuzvaram, bet atslābums parasti ir vienmēr. Vai arī pirmo setu nospēlējam vāji, kā tas gadījās pret Fuksu grupā vai pret Herrera Viru pusfinālā, bet pēc tam spēlējam ļoti labi. It kā Džeki, piemēram, pēc uzvarētiem setiem. Visi saka, jā, ir šis viegli paņemtais sets uz 12, 15 vai 9, pēc tam ir šis atslābums. Bet, nu, liela cilvēka un profesionāļa ar galvu taču saprot, ka vajag varbūt otrā seta sākumā tieši vēl vairāk uzspies šo A spēlē, ir 5-0 vai 3-1 vai plus 2 vai plus 3 vai plus 4, un tad pretinieks gan sāks lūst un atdos. Kur ir šī problēma? Kāpēc mēs tomēr tik bieži nevaram šos otros sets pēc pirmajiem labiem normāli nospēlēt? Es domāju, ka es atbildēšu uzreiz uz jautājumu arī tavu, tā kā to iekšā, kas sēž kā ne tikai otrāji, bet arī pirmais. Tas ir tāds kopums. Es to redzu tā, ka spēlētāji ap divi ienākot Kreilim šajā komandā ir tā pārliecība par saviem spēkiem tik liela, ka brīžiem viņi ar to, viņi tik labi varbūt arī nespēlētu, ja viņi, kā tu saki, ka tagad mums vajag paņemt arī otrā seta sākumu. Viņi ar to iet pāri, ka viņi skatās no augšu uz citiem, ja? Un lai to tā darītu, tev ir... Bet meistarību to atļauj. Meistarību to atļauj, ja? Bet tad, kad viņi nonāks līdz tam, ka viņi ar to meistarību nepalaidīs prom tos otros sets vai tos pirmos sets, kad aizlaiž mīnus 4 un tad jau pa galvu, pa kaklu jācīnās pakaļ, ja? Būs tāds pienāks. Bet es to saskatu. Es domāju, ka jau šī gada otrajā pusē jau būs tāds, ka tādas spēles vairs nebūs, jo vienkārši noķers ritmu labāk. Nevis noķers ritmu, bet tieši tā, kad tu saproti, kurā brīdī arī ar visu to, ka tu skaties uz citiem no augšu, bet tāpatās tu zini, kurā brīdī mazliet uzspiest un kurā nevajag vairs uzspiest, jo pats galvenais, jā, protams, ka viss pasaules spēlē caur Sašu, ja, zinot, cik nu monstruāls tomēr ir mums Kreilis, ja, un nepavēlot pagājušā gada viss, cik 5-6 nominācijas, ja, un tā tālāk. Šeit analizēju, kad es teicu, kāpēc es spēlēju uz Sašu, arī Sašu, protams, ir ļoti labs spēlētājs, bet viņam šī gamma ir plašāk, viņš var nospēlēt super monstrolu, kā piemēram finālā, kad viņš sit visu iekšā, bet viņam arī bedrīti ir dziļāk. Tas ir tādiem, viņš ir emocionālāks cilvēks, un emocionāliem cilvēkiem staigā šī gāma vairāk. Jānim tas viss ir tā stabilāk, vai ne? Jā, Jānkam, jā, protams, tur brīžiem mēs, protams, nekad... Viņš arī ir ļoti ugunīgs spēlētājs. Jā, tieši tā, es arī gribu teikt to, ka, protams, ka no malas skatoties izskatās, ka no Kreilim nav vispār ne viņam ir nervi, jā, vai viņš... Vajag atbraukt uz čempionātu un iepazīties tuvāk ar pārējiem. Tā, viņš ir cilvēks, ja, un viņš ne tikai domā par makšķerēšanu, ja, viņš dažreiz padomā arī par to, kā jāspēlē, ja, tā kā tā nav, bet, protams, tas ko viņš parāda pretiniekam, ja, kāds viņš ir, ja, ar to jau viņš daudz ko arī panāk, ja, un tā, no tā arī tas viss izriet, ja, un īstā tā lielākā problēma tas, ka īsti Saša varbūt, ka nedrīkst tāpat aiziet līdzi, ja, tam Kreilim, jo, ja Kreils ar 70% ir Kreils, un tehniskais arsenāls ir tāds, ka viņš visu izdarīs, kā vajag. Mums viņš ātrāk savāca. Jā, tieši tā. Viņš varbūt pēc vien divām kļūdām viņš kaut ko sevī tā nolamā sevi iekšējienē un savāca. Sašam tas bedrīts ilgāk ir. Māk palaist vienkārši tās problēmas garām, sev ātrāk palaist prom, jā, nomierināties un savākties. Jā, tā Sākam bieži vien, kad 4-5 punkti pārēt, kamēr viņš paiet tās ir, nu, mēs apskatāmies, nu, ir visiem spēlētājiem tāds ir, nu, visiem ir, nu, tā kā arī Hereram Gaviru, ja, beigās Gavira salūs, ja, beigās, nu, tas, jā, viņi, protams, viņi gāja, teiksim, arī viņiem tas pusfināls bija tik svarīgs, ja, un tomēr pirmo setu vinēja pa trešo vietu un atkal divus zaudēja. Jā, nu, man liekas, ka tur arī bišiņi arī spēks, jo tomēr baigi liela atšķirība ir tā, kur pusfināls spēlē. Vēl tas, ka Doplers, Eiropas čempionāts ir Doplers turnīrs. Divkārtais čempions, sudraps un bronza arī viņam bija vajadzīga. Vienmēr viņš labi spēlē šajos turnīros. Tad kopumā rezumējot šos dažādos sets, mēs varam teikt, ka tas ir normāli, tas ir dabiski. Un tas arī pāries laikam dabiski. Nav nekāda tur panikas jāvērš vai kaut kāda kategoriska secinājuma. Es tā domāju. Vienkārši tas ies sezona tādā nopietnākā gultnē un ritmā. Un šie turnīri viens pēc otra grandslam, kas tagad ir. Jā, bet es domāju, ka tas ies tieši ne tikai iet runa par šo sezonu vai ne šo sezonu. Jā, es domāju, protams, ka kādreiz jau tāds arī atkārtosies un nebūs tā. Bet viņi viennozīmīgi nebūs kā šajā čempionātā, nu, kur bija no spēles
spēles uz spēli, ja, bez maz vai katrā spēlē kādā setā mums ir palaidu. Kāpēc šeit varbūt tāpēc, ka arī favorīti nāst un liels spiediens, jo tomēr visi runā Eiropas čempionāts, mēs gaidīsim tikai zeltu un to arī Gene teica. Mēs jūtam šo spiedienu. Tas arī varbūt tomēr nervozē. Jā, nu droši vien, protams, ka tu brauc ar vienu domu, ja, bet es būšu godīgs uz šito čempionātu braucu 7-8 komandas ar domu kļūt par čempioniem, ja. Lai gan nu, tā spēle parādīja, ja, ka reāli ir divi, tikai divi un tuvākajā laikā divi arī viņi paliks. Ja, nu, tā kā nu, Fjeliks Prūdels ja, zaudēja Dopleram bez variantiem, ja, lai gan līdz tam gāja ļoti skaidrs. Robert Nelsens zaudēja pat 8. finālā. Nu, jā, tas, bet es viņus pat neieskaitītu astotniekā, ja, tā kā, jo viņi tiešām pēc tās traumas tur nebija tādā kondīcijā. Ja, tā citu Stīkemā un Vārenhorsts arī labi spēlēja, bet jā, un es pat Nikolēm Lupo bez variantiem. Jā, tieši tā. Tāpēc tās kā Matišaks, ja, vācieši ja, arī. Tā kā, nu, protams, uz to čempionātu daudz brauc kā favorīti, ja, un tad, protams, mazliet uzspiež tev tas. Bet es domāju, ka mēs saka, pārējiem tur pret šīm divām komandām, kas iekļuva finālā, diemžēl variantu nav. Un pat par finālu parunāsim jau nākamajā video, kas attiecās uz šiem setiem zaudētajiem un spēles svārstībām, arī play-offos. Neuztraucaties, tas viss ir pie lietas, tas viss ir kārtībā. Galvenais, ka mēs uzvarējām un esam iekļuvuši lielajā finālā, kas bija fantastiska spēle, bet par to jau nākamajā video.